Re, viss ēters ir te! Ādažu bāzē parakstīta vispārīga vienošanās starp Latviju un Somiju par 6x6 bruņu transportlīdzekļu iegādi. Tā paredz apgādāt Latvijas bruņotos spēkus ar vairāk nekā 200 bruņu mašīnām Patrija. Latvijas aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks pēc līguma parakstīšanas uzsvēra. Šis iepirkums stiprinās nevien Latvijas aizsardzības spējas, bet arī ekonomiku, jo daļa no vairāk nekā 200 bruņu mašīnām pēc Somu tehnoloģijas tiks ražotas Latvijā. Kopējā pasūtījuma summa ir 200 miljonu eiro, no kuriem 63 tiks investēti vietējos uzņēmumos. Bruņu mašīnas Latvijā ražos 9 uzņēmumu veidos konsorcijas. Daļu no bruņu mašīnām mēs pirksim, kas būs gatavotas Somijā, bet daļu no savām bruņu mašīnām mēs gatavosim paši Latvijā, un kas nozīmē, ka mēs pērkam gan mašīnas, gan arī mēs iemācamies viņas gatavot, mēs paši viņas izgatavojam, un tālāk visur tur, kur būs pasaulē pasūtījums pēc šīm bruņu mašīnām, kas ir modernas, tur mēs arī šajā pasūtījumā piedalīsimies ar Somiem kopā. Plānots, ka pirmās jaunās Patrija bruņu mašīnas Nacionālo bruņoto spēku rīcībā nonāks jau šā gada oktobrī.